Šodien ir 17. Datums, un gribēju jums novēlēt, jums visu to labāko turieties. Es tikko piecēlos, braukšu palīdzēt cilvēkam. Gribēju jums novēlēt, turieties, esiet spēcīgi. Cīņa notiekās, atvainojiet, ka neesat saķemējies. Esiet, brāļi, spēcīgi, turieties. Es jūtu, šī vieta nav priekš mumsīm. Mēs tikai šeit kalpojam, mēs šeit tikai pielūdzam viņu. Es katru, šī pasaule tā ir izveidota priekš mumsīm un priekš citām lietām, priekš kaut kāda mērķa. Mums vienkārši vajag šo vietu attīrīt no ļaunuma, cik mēs varam, vai vismaz nesāt līdz labumu sevī svētumu, lai mēs varam atspiest apakaļ ļaunumu, kopā cīnamies. Man šodien sapnī uzbruka dēmoni teica, ka mēs iznīcināsim visu, ko tu dari labu. Viņi man uzbruk šodien sapnī, pirms es piecēlos. Viņi man teica, man sagrābais rīklis, nopietni sagrābais rīklis, pateica, mēs zinām, ko tu dari, un mēs iznīcināsim visu, ko tu dari. Bet es no tā nebaidos. Viņi nāca formā no maniem pazīstamiem cilvēkiem, bet es zinu, ka tie nav viņi. Un viņi man saķērais rīklis, reāli saķērais rīklis, un pateica, mēs aizskatījās ļoti nežēlīgi acīs, un pateica, mēs iznīcināsim visu, ko tu labu dari. Un visu, kam tu labu dari, bet es zinu, ka tas, viņi to nevar izdarīt, jo Dievs ir ar manīm. Turieties, brāļi, nepadodieties, tik daudz cilvēku. Es vakar satiku vienu cilvēku, kurš uz baznīcu ejot, nākot apakaļ no baznīcas, viņam vienmēr uzbrūk kāds. Katru reizi, kā viņš aiziet uz baznīcu, labs cilvēks, patiešām labs cilvēks, kurš grib ticēt Dievam, bet viņam neatļauj ticēt Dievam sātans, iedomājieties. Viņam katru reizi, kā viņš aiziet uz baznīcu, izejot ārā no baznīcas, nākot apakaļ uz mājām, viņam uzbrūk cilvēki. Atcerieties, mums var kontrolēt vai nu Dievs, vai nu sātans. Ja jūs izvēlaties iet pa nepareizo ceļu, tad jūs kontrolēs sātans. Nu, vismaz centīsies kontrolēt. Tāpēc arī brūk virsū. Man ļoti daudz ko pastāstīties, daudz ko esmu sapratis, kā garīgajā pasaulē, kā garīgā pasaule ietekmē mūsu fizisko pasauli. Tās ir ļoti, ļoti svētas zinības, kuras ne visi zin, un es ar katru dienu vairāk un vairāk iemācos. Ja paliksiet uz manu kanālu, daudz ko sapratīsiet arī jūs caur manīm. Caur manīm arī tiek nodota informācija jums. Ņemiet vērā, ieklausieties, mīliet viens otru, un lai Dievs jūs sargā. Uz redzēšanos, atvainojiet vēl vienreiz par nesaķemētajiem matiem.